Tā, piekdienas vakariņas. Nu, baigais eksperiments man te ir. Štruvēt kapustu. Pus kastī bija. Un pus kilograms pelmeņu. Man bija maisiņš palicis bišķi. Tāds maziņš vēl. Es tādu maziņu maisiņu pa vīdu iekšā. Es domāju, ka es viņus kādu 20 minūtes pacepšu. Tad apgriezīšu otrādi. Lai kapustu draugšā. Man tā es domāju. Tā jau redzēs, kas sanāks. Tā ir tas. Es uzliek virsū majonēzi. Tik daudz majonēzi uzliek virsū. Pikstas. Tā, tā ir šis tās, kas esam griezis otrā tik tiešām. Tas tā. Ļoti labi. Šis tā trīs šķīvas nāk. Viena pēda, šis otrais ir. Vēl paliek trešais. Labi apetīti. Tā, smaržo vienkārši fantastiski, es sakalu cepu štuvēts kapusts, tad tāds 5 gramu, ar pelmiņiem 5 gramīgiem. Nu, smaržo fantastiski, cepās man pie 200 grādiem kaut kādu stundu, jā. Nu, teikti, pēc enerģijas daudz patērē, bet, nu, lai pacepās vēl, bet, nu, šis ir otrais, šitāds ēdiens, ko es taisu, otru reizi, viņi ļoti, ļoti garšoja. Šitā iztās. Iztās jau labi. Būs ļoti labs vakariņas. Nu, naktas lau naktas īstenībā. Un šitie ir štuvēta kapusti. 500 gramīgi pa 65 centimiem. Pilmeņi, kaut kā kaņi, ka viņi saucās. Nu, kas paciņi, paciņa. Mājas pilmeņi. 5 gram. Un bišķi pipari. Burkāns, ķimenes pipari vēl klāt. Tā kā šodas kapus ķimenes pipari vēl ķimenes klāt. Bišķi eļi ielē vēl. Bišķi eļi ielē. Bet, nu, labāši ķīvī. Dabūt kāds trīs porcijas tādas. Un es pēc laikā neizmantu, nu, es ir pa mīlu skalpo krēmēs, bet skalpēs krēmēs pēc laikā ir diezgan vismaz nekvalitīvs. Kad es aizvietotais krēmē, kā viņi tur sauc, vai īstais krēmēs, es neredzu nekādas šķiet. Tāpēc lietoju rokestu majonēzi. Un vismaz īstais pasākums ir garšīgāks. Daudz es uzlieku, rokestu majonēzi. Un tik daudz tā apmēram mēdīšu. Tagad man jāsaka labu apetīti. Ļoti garšīgi, ļoti garšīgi.